Re, viss ēters ir te! Viss zied, kastaņi zied, joprojām ceriņi zied, un skaisti jau tūlīt plauks arī rozes un rododendri. Brīnišķīgs skats. Vasara ir tas laiks, kad viss zied, viss kļūst zaļāks. Bet mums vakar vasara uz kādu brīdi tā kā atkāpās, kļuva vēsāks, taču jau vakar vakarā spoži uzspīdēja saule, un šorīt valsts lielākajā daļā spoži spīd saule. Nokrišņu nav. Dienā būs pārsvarā saulains, laiks pēcpusdienā gan mākoņu daudzums palielināsies, un vietām Kurzemē ir gaidāmas īslaicīgas lietas, tāpat iespējams arī pērkona negaiss. Valdošais būs lēns vējš, un dienā temperatūra sasniegs plus 19, plus 23 grādus. Vēsāka diena ir gaidāma Kurzemes, tāpat arī Vidzemes piekrastē, tur no plus 16 līdz plus 19. Rīgā pat labam spoži spīd saule, gaisa temperatūra sasniegusi plus 10 grādu atzīmi. Diena būs saulaina, pēcpusdienā mākoņu daudzums palielināsies, tomēr tie nokrišņus nenesīs. Valdošais būs lēns vējš, un Rīgā gaisa iesils līdz plus 23 grādiem. Par laikapstākļiem brīvdienās tad naktis kļūs siltākas, salnas nav gaidāmas. Dienas arī kļūst siltāks, taču dienās ik pa brīdim ir gaidāms arī neliels lietus un vietām ducinās pērkons. Taču lietus ir vajadzīgs, lai viss kļūtu vēl zaļāks un viss plauktu arvien vairāk. Lai jums skaistas brīvdienas!